Dien visiem, esiet sveicināti preses konferencē, kas veltīta ministra kabineta sēdē un tajā pieņemtiem lēmumiem. Sākam preses konferenci, lūdzu vārds ministra prezidentam Krišānam Kariņam. Paldies, labdien visiem. Krievijas karš Ukrainā izraisa plašas sekas visā pasaulē, arī Latvijā, proti ar energoresursu un cenu vispārējo sadārdzinājumu. Bet šajos grūtos apstākļos, par ko Ukraiņa maksā ar savām dzīvībām, bet mēs ar saviem makiem, mūsu valdība un koalīcija, mēs esam līdz šim spējuši ātri un saulaicīgi vienoties, lai sniegt mūsu iedzīvotējiem atbalstu. Mēs jau pagājušā apkura sezonā sniedzām atbalstu tad, kad Krievija manipulēja ar energo cenām Eiropas biržās, un šogad mēs jau esam lēmuši par mūsu mājsaimniecību atbalstu, tad gan mērķēts atbalsts maz aizsargātām iedzīvotāju grupām, gan arī plašai sabiedrībai, kur valsts seks pusi no apkuras sadārdzinājuma neatkarīgi no apkuras veida. Šodien pirms valdības sēde mums bija valdības koalīcijas sadarbības sanāksme, kur mēs, kā valdība veidojošās partijas, vienojamies, kādā veidā mēs sniegsim uzņēmējiem arī atbalstu. Tātad mēs plānojam, un šobrīd tiek sagatavoti dokumenti, lai valdībā varētu izskatīt, kad elektrības rēķinos sadals tīklu komponente tiktu 100% samazināta visām juridiskām personām. Mēs arī plānojam, kad OIK maksājumu atcelt turpmāk gan fiziskām personām, gan juridiskām personām. Faktiski līdz ar to arī likvidējot OIK samaksu mūsu patērētājiem un tiekot vaļā no šī maksājuma, kas pirms gadiem jau tika pieņemts samērā sakropļotā veidā, un mēs tagad no tā pilnībā atbrīvosimies. Un trešais, ko mēs plānojam mūsu uzņēmējiem, ir ar grantu atbalstīt tos uzņēmumus, kuri ir energointensīvi, lai viņi varētu paturēt savu konkurētspēju pasaules tirgu un arī, protams, turpināt nodarbināt mūsu valsts iedzīvotājus, lai nebūtu mums bezdarbnieki. Un pa visām šīm uzņēmumu kompensācijas mehānismiem mūsu finanšu ministrs Jānis Reiris varēs šodien pastāstīt sīkāk. Tad tālāk mēs arī runājām mūsu koalīcijas sēdē par to, kādā veidā mums vajadzētu turpināt ierobežot Krievijas federācijas pilsoņu brīvu pārvietošanās mūsu valstī un līdz ar to visā Eiropā. Mēs kā valsts jau neizsniedzam praktiski Krievijas pilsoņiem vīzes, tikai retos izņēmumu gadījumos. Mēs arī termiņu uzturēšanās atļaujas praktiski vairs neizsniedzam, bet mēs vienojamies, ka uz tiem Krievijas federācijas pilsoņiem, kuriem nāktos atjaunot termiņu uzturēšanās atļauju, mēs pāriesim no tās ličnējās prakses, ka principā atjauno, izņemot ir iemesls neatjaunot, uz to, ka principā neatjauno, izņemot retos gadījumos, kur tas būtu jāatjauno. Un tad vēl tālāk mēs vienojamies, kad uz pastāvīgām uzturēšanās atļaujām, kas pienākās arī tai skaitā laulātējiem, ka turpmāk šādas atļaujas tiktu izsniegtas tikai pēc valsts valodas eksāmena nokārtošanas. Tātad koalīcija kopumā vienojās iet šajā virzienā gan par uzņēmēju atbalstu, gan par termiņu uzturēšanās atļauju un citu veidu, kā Krievijas pavalstnieki var pārvietoties mūsu valstī. Dokumenti tiks gatavoti un tuvākajās nedēļās mēs plānojam valdībā arī pieņemt konkrētus lēmumus. Un visbeidzot, šodien tapu publiski zināms vairāki lēmumi, kurus mēs valdīja jau pirms laika pieņēmām. Proti, mēs esam līdz šim vairāk nekā 220 miljonu eiro apjomā atbalstījuši Ukraiņas bruņotos spēkus. Un jaunākais, ko mēs esam viņiem snieguši, ir 6 paškājēji haubicas un arī 4 militāros helikopteris. Tātad Latvija
ir stāvējusi līdzās Ukrainai un palīdzējusi viņai jau pirms šīta plašā kara uzsākuma. Un kopš kara uzsākuma mēs esam turpinājuši un mēs turpināsim sniegt visveidu atbalstu Ukraiņam. Paldies! Liels paldies! Aicinājums mediju pārstāvjiem jums jautājumu lūdzu celiet rokas un lūdzu vārds finanšu ministram Jānim Reiram. Labdien! Karš, enerģētikas pārorientēšanās no Krievijas energoresursiem uz mūsu enerģētiskās neatkarības stiprināšanu, inflācija, iespējamā recesija, globālās energoresursu cenu palielināšanās. Turpmākie gadi būs piesātināti ar nestabilitāti un riskiem. Šis būs ļoti grūts periods, un galvenais uzdevums te līdzīgi kā Covid krīzes laikā ir nepieļaut lielu bezdarbu, nepieļaut ekonomikas ieslīgšanu recesijā, nepieļaut uzņēmēju darbības maksātnespējas. Mēs redzam un saprotam, ka šāds energoresursu pieaugums apdraud gan uzņēmumu konkurētspēju, gan arī eksporta iespējas. Tāpēc mēs esam sadarbības sanāksmē konceptuāli vienojušies par trim optimālākajiem atbalsta veidiem uzņēmējiem saistībā ar energoresursu sadārdzinājumu. Pirmais – pilnībā atteikties no obligātās iepirkuma komponentes, tā saucamā OIK. Tātad valdība jau ir pieņēmusi lēmumus par atteikšanos no nākamajos gados, bet šajā gadā vēl palika šis OIK maksājums, līdz ar to būtu papildus rēķinos klāt jāveic maksājumu. Mēs esam pieņēmuši lēmumu, ka šāds maksājums nebūs ne fiziskām personām, ne juridiskām personām. Otrais ir pilnībā kompensēt sadales tīkla izmaksas juridiskām personām. Tātad šeit ir plašs juridisko personu lokus, ne tikai uzņēmēju darbību veicošie uzņēmumi vai juridiskās personas, bet arī pašvaldību iestādes institūcijas, valsts iestādes institūcijas. Protams, ka tas attieksies arī uz slimnīcām visu veidu un formu, gan pašvaldības, gan valsts, gan privātajām. Tas attieksies arī uz mācību iestādēm, gan valsts, gan pašvaldības, gan privātajām. Uz sociālām iestādēm, pašvaldību iestādēm, arī valsts pārvaldes iestādēm un, protams, visiem uzņēmumiem bez izņēmuma. Trešais atbalsta veids ir atbalstīt energointensīvu uzņēmumu finansēšanu. Protams, ja energo patēriņš ir vidējā līmenī, uzņēmēju darbībā tad ir vienas izmaksas, bet ja šī energo ietilpība ir augsta, protams, šis sadārdzinājums ir ļoti liels. Līdz ar to, ja uzņēmuma energo ietilpība ir lielāka kā 10%, ekonomikas ministrija sagatavos noteikumus, kādā mēs atbalstīsim šos uzņēmumus. Papildus jau minētajiem atbalsta veidiem. Novitāte šeit būs, ka mēs arī vērtēsim naudas atmazgāšanas iespējas vai nepieļaušanu, kā arī izvērtēsim akcionāru un vadības atbilstību šiem naudas atmazgāšanas principiem. Vienlaikus mēs turam roku uz pulsa. Dienā turpinām vērtēt un sadarbībā gan ar ekonomikas ministriju, gan ar labklājības ministriju, gan ar varām monitorējam situāciju. Un, protams, ka mēs izmantosim jau tos atbalsta veidus, kas mums ir no Covid krīzes laika. Un šeit es gribētu pieminēt gadījumā, ja būs saspringums un nepieciešamība palīdzēt uzņēmējiem, lai neveidotos papildus bezdarbs. Tātad atgriezīsimies gan pie subsidētām darba vietām, gan pie dīkstāvas pabalsta nepieciešamības gadījumā. Šie atbalsta veidi sevi ir ļoti labi parādījuši, un kā min valsts ieņēmuma dienests pēc
sniegt atbalsta rezultātiem vairāk nekā 60 tūkstoši Latvijas strādājošo cilvēku, nebija bezdarbniekos, bet turpināja saņemt atbalstu no valsts un nezaudēja savas darba vietas. Šī ir ļoti liela atšķirība no iepriekšējās krīzes. Tātad ir vajadzīgi, mēs izvērtējam lēmumus, mēs pieņemam un atbalstam racionālus lēmumus, un arī turpināsim, kā es jau teicu, monitorēt un vērtēt situāciju. Savu galveno uzdevumu, kā finanšu ministrs šajā laikā redzu tieši tādu pašu, kā tas bija Covid laikā, nepieļaut lielu bezdarbu, nepieļaut bezdarbu pieaugumu, un ja mūsu instrumenti Covid laikā nebija vēl izgudroti, un mēs baidījāmies prognozēt šo bezdarbu līmeni, tad patreizējā situācijā es domāju, ka šis bezdarba līmenis viņam nevajadzētu pieaugt augstāk par 8%, kas ir nedaudz virs, varbūt, vidējā fona miera laikos. Bet ar tiem instrumentiem, kas mums jau ir un ko mēs vēl varēsim pielietot, tātad šo bezdarbu mēs mazināsim. Un par situāciju finansēs un budžetā, protams, ka ir viegli iebraukt no viena grāvja otrā. Piemēram, ignorēt sociālās vajadzības un attīstības vajadzības vispār un neaizņemties naudu, vai no otras puses aizņemties tik daudz, ka šī parāda apkalpošana kļūst neiespējama, un tad nav iespējams ilgtermiņā nodrošināt ne sociālo palīdzību, ne atbalstu uzņēmēju darbībai, kur mēs esam ļoti dāsni pielietojuši šajos trijos gados, un Covid krīze parādīja, ka mūsu valdība spēja sabalansēt šīs gan sociālās vajadzības, gan attīstības, valsts attīstības vajadzības, gan samērīgi noturot budžeta deficīta līmeni. Tas būtu īsumā viss, un gatavs esmu atbildēt uz jūsu jautājumiem. Paldies! Lies paldies! Pienās laiks žurnālistu jautājumiem. Aicinu mediju pārstāvjus ieturēties pie principa, ka vienā reizē viens jautājums, lūgums arī iepazīstināt ar sevi un norādīt, kam jautājums tiek uzdots. Lūdzu vārds pirmajam jautājumam Krišam no Leta. Labdien, man jautājums finanšu ministram par šiem atbalstiem uzņēmējiem. Gribēju pajautāt par termiņiem, cik ilgi tie varētu būt tēmā, tā tiecīgi saprot par roiku, tas ir līdz šī gada beigām, tad tur tas tika, bet par tiem energo ietilpīgiem uzņēmumiem par sadalstu tarifu ne, un tad attiecīgi droši vien jautājums, kas izriet no šī, kādas ir izmaksas paredzētas šiem pasākumiem. Paldies. Jā, tātad šie pasākumu kopums ir terminēti līdz nākamās apkuras sezonas beigām. Kā jau jūs pareizi teicāt, TOIX vispār aiziet nebūtībā un vairs netiek iekļauts maksājumos un tiek sekts no Latvenergo peļņas daļas. Tā, un bija otrā daļa jautājumam. Par izmaksām. Varētu lūdzu atkārt. Jā, Kaudzu? Par izmaksām. Jā, pasākumi. Patreizējie pasākumi tiek plānoti 200 miljonu eiro apjomā, un tas kopsumā sastāda 450 un 2650 miljoni, kas ir aptuveni 2% no IKP atbalsta. Šeit jāmin, ka mēs atbalsta ziņā, protams, būsim no tām valstīm, kuras atbalsta lielāku daļu no IKP, 2% ir liels finansējums, bet diskusijās, piemēram, ar Eiropas komisiju, kad viņi lūdza pieturēties pie ieteikumiem, un ieteikums ir mērķētiem pabalstiem, mums izdevās pārliecināt Eiropas komisijas pārstāvis, ka mūsu situācijā
šīs izmaksas, kas ir attiecināmas uz energoresursiem, ir ļoti liels īpatsvars un arī vidusšķiru nozīmīgas kars. Līdz ar to, tāpēc mēs esam izvēlējušies šo atbalsta veidu, plašu atbalsta veidu, lai varētu pārziemot šo ziemu, lai varētu sagatavoties nākamajiem izaicinājumiem un arī aktīvi izmantot iespējas jaunu energo resursu ražošanā, kas, protams, samazinātu arī cenu. Paldies. Paldies un lūdzu vārds jautājumam Ģirtam no Latvijas televīzijas. Jā, paldies arī finanšu ministram jautājums. Diskutējot par šiem atbalsta mehānismiem, iepriekš arī tautsaimniecības padomē, tur izskanējis arī iecere par samazināto PVN pārtikai un ēdināšanas nozarei un arī laikam akcīzes nodokļa pārskatīšana degvielai. Šobrīd šāda atbalsta pasākuma tika ir noraidīta pilnībā, vai viņi ir atlikt nākotnē, kāds ir bijis šo ierosinājumu likteņus? Par šādiem atbalsta pasākumiem nav vienošanās un gribētu nu, teiksim, pateikt, ka Jurola nafta ir zemākais cenu līmenis šajā gadā, tātad šodien. Līdz ar to tas, protams, arī paredzēs arī cenu samazinājumu, bet ir jāsaprot, ka jebkurš nodokļas samazinājums laupa mums iespējas nākotnē palīdzēt, jo nodokļi ir mūsu ieņēmumi, mūsu valsts ieņēmumi. Un šeit es gribētu vēlreiz pateikt paldies, lielu paldies uzņēmējiem, jo līdz šim mēs esam saņēmuši ļoti liels nodokļu ieņēmums, pateicoties ekonomiskai aktivitātei, pateicoties importu pieaugumam un ekonomiskai aktivitātei. Līdz ar to, samazinot nodokļus, mēs nākotnē samazinām savu iespēju palīdzēt gan sociāli neaizsargātiem cilvēkiem, gan arī tiem cilvēkiem, kuriem šī palīdzība nepieciešama, piemēram, atbalstā biznesam, atbalstā infrastruktūras uzlabošanai. Tā kā šāds par šādu risinājumu, tas ir PVN samazināšana, patreizējā situācijā vienošanās nav. Un kā mēs redzam, piemēram, no dažu PVN samazināto likmēm, tas nekādā veidā neietekmē cenu. Cenu ietekmē pirkšanas, pārdošanas piedāvājums. Ja mēs skatāmies mūsu tradicionālie dārzeņi, kuriem ir samazināta PVN, ja mēs salīdzinām cenas Lietuvā un Igaunijā, kur nav samazinātā PVN, tad cenas ir pilnīgi līdzīgas un pilnīgi vienādas. Līdz ar to šis nav tas risinājums. Es domāju, ka pareizais risinājums ir tieši mērķēts atbalsts gan mazākais sargātiem, kas ir ap 100 miljoniem tātad pensionāriem, cilvēkiem ar invaliditāti, maznodrošinātiem, un arī šis atbalsts katrai mājsaimniecībai energoresursu samazināšanā. Ticiet man, PVN samazināšana dod stipri mazāku pienesumu katra cilvēka budžetā, nekā mēs esam šīs paketes, kas ir izmantotas gan privāta persona, gan uzņēmēji atbalstam. Paldies! Liels paldies! Es aicinu mediju pārstāvis vairs nekelt rokas, jo mums presa konferences tuvojas izskaņai, tad mums ir palikšot 4 jautājumi. Lūdzu vārds jautājumam Jurim no EFE. Jā, sveiki. Man jautājums laikam tad krīt ministru prezidentam. Šodien dienas kārtībā valdības sēdē bija arī tāda lieta, kā kaut kāds līgums no 93. Gada par atvieglotu vīzu izsniegšanu abpusēju Krievijai un Latvijai un ceļošanu pāri robežai pierobežas rajonos. Tas tiek denonsēts. Vai šī līguma denonsēšana ir solis virzienā atrast veidu arī kā liekt iebraukt Krievijas pilsoņiem, kuriem ir Schengen vīzas no citām valstīm? Mūsu valsts drošības interesēs ir samazināt un krasi samazināt to cilvēku skaitu, kuri potenciāli varētu mūsu valsts teritorijā strādāt pret mūsu valsti. Un mēs šobrīd soli pa solim sistemātiski izējām visam cauri, un mēs varētu teikt tās iespējas aizvien pievērsim, ka agresoru valsts pārstāvjiem nav ko atrasties mūsu valsts teritorijā. Liels paldies, ejam tālāk un lūdzu vārds jautājumam Aināram no Leta.
Paldies, sveicināti. Visdrīzāk jautājums Reira kungam attiecībā uz to, vai ir zināms sīkāk, jo pašlaik varat pastāstīt par kādu papildus atbalstu varētu saņemt vēl iedzīvotāji jau tam, kas ir pielēmts, saistībā ar to, ko kolēģiem ir izteikusies ekonomikas ministre Indriksone, vai tur jau ir zināms, vai ekonomikas ministrija, sarunās ekonomikas ministrija jau ir iezīmējies, kādu būtu papildus atbalstu mehānismu iedzīvotājiem, un papildu jautājums, vai šo atbalstu jau iezīmētu atbalstu, jau nolemtu atbalstu iedzīvotājiem efektivitāti plānots vērtēt pēc katra apkuras rēķina, lai tad zinātu, uz kurām grupām to paplašināt, ja būtu iespēja. Paldies! Tad atkārtošu, ka šis atbalsts mājasēmniecībām un privātu personām dalās divos veidos. Viens veids ir mērķēts atbalsts, kas attiecās uz cilvēkiem, kuriem ir mazāki ieņēmumi un sociāli mazāk aizsargāti, kā piemēram pensionāru grupas un cilvēki ar invaliditāti, kas saņem tikai pabalsts un kuriem nav iespējas papildus saņemt finansējumu. Un ir otrs atbalsta veids, kas ir atbalsts visiem Latvijas iedzīvotājiem. Un šis atbalsts ir mērķēts tādā veidā, ka viņš atbalsta apkuras sadārdzinājumu, kas būs nākamajā sezonā, ik katram Latvijas iedzīvotājiem bez papildus izvērtējuma, jo praktiski šis sadārdzinājums ietekmēs katru Latvijas mājasēmniecību, katru ģimeni, un tādēļ šis atbalsts ir katrai ģimenei. Par papildus atbalstiem vēl jau nav sākusies sezona un vēl nav sācies šis atbalstu izmantošanas veids, tā kā es jau savā uzrunā teicu, ka mēs vērtējam, mēs monitorējam katru nedēļu tikšanās ar attiecīgām ministrijām un, protams, ja būs nepieciešams, kā to jau pierādīja iepriekšējās krīzes, ja šī valdība praktiski visu laiku no vienas krīzes uz otru strādā, Covid krīze pierādīja, ka mēs spējām ļoti ātri reaģēt uz tām nenoteiktībām, kuras radās un ātri pieņemt lēmumus gan valdībā, gan pēc tam parlamentā sasaucot ārkārtas sēdes un strādājot ārkārtas režīmā. Tā kā par konkrētām lietām vai detaļām es jums nevarētu teikt, šī posmā ir ļoti svarīgi, lai cilvēki iepazītos ar precīzu informāciju, nevis pārstāstu, jo katra šī atbalsta veids ir specifisks un katram jāiepazīstās ir ar savu nepieciešamu atbalsta veidu. Tādēļ es aicinātu sekot līdz mediju informāciju par atbalstiem oriģinālu izdevumos vai arī meklēt mājas lapās, ekonomikas ministrijas, finanšu ministrijas mājas lapās par šiem te atbalsta veidiem. Paldies! Paldies un lūdzu vārds jautājumam Krišām no Leta. Paldies! Jautājums šoreiz Kariņa kungam. Šodien bija iekļauts ministra kabineta sēdes slēgtajā daļā jautājums par konta atvēršanu Latvijas Republikas piešķirto pensiju izmaksai uz Krievijas federāciju. Gribēju pavaicāt, vai varat vairāk nokomentēt kaut ko saistībā ar šo jautājumu. Paldies. Paldies, laikam tev vietā būtu vislabāk, ja labklājības ministrs, ja jūs vērstos tur, es negribu kaut ko neprecīzi pateikt. Labklājības ministrijā to varētu pieprecizēt. Paldies. Mēs paldies un pienāca laiks pēdējiem jautājumam uz vārds Raivim no Delfi. Sveiki, dzirdat? Jā, dzirdam. Jā, ok. Tad būs precizējošais jautājums Reip kungam par atbalstu uzņēmējiem. Kā tad īsti ir, tu atbalsti apjomu tie 200 vai 600 miljoni? Paldies. Tātad 200 uzņēmējiem un 600 kopā ar atbalstu privātu personām un mājasēmniecībām. Tātad mēs atceramies, ka tas atbalsts ir 420 līdz 450 miljoni un šis uzņēmēju atbalsts ir līdz 200 miljoniem kopā, 620-650 miljonu apjomā. Lielas paldies preskonferences dalībniekiem, žurnālistiem par dalību preskonferenci. Šorī paziņoju, ka preskonferences ir noslēgusies. Vislab, līdz nākamajai reizei.